最高パイ。Rēdienas rīts mežā ar makšķeri un aliņu. Baigais sanesums. Lāps, lāps. Tāda strādā makšķeri. Super. Lāps, lāps, lāps. Ekspedīcijā glābt Mārtiņa vizūri. Mums palika kūkā. Pārbaudīt, cik bebrs ir uzbūvējis dambi atpakaļ. Kucīts iet ekspedīcijā? Bebrs neko nav izdarījis. Slinko. Līmenis ir lejā. Un viss var teikt par metru. Te ir kaut kur rotiņš. Jāmeklē. Ir. Misija izpildīta. Rotiņš rokā.